Tuvojoties Ziemassvētkiem, arvien vairāk prātus nodarbina kādas dāvanas līdzemeglītes. Oriģināls un neredzētas idejas nu pat varēja smelties Madonā, apmeklējot skolēnu mācību uzņēmumu gada tirgu Cits bazārs, kas jaunos uzņēmējus pulcēja teju no visas Latvijas. Oriģināls idejas, netradicionāls izpildījums, acītīkams noformējums un bauda garšas kārpiņām, apzinoties 100% dabisku produkta pievienoto vērtību. Tā biezinātais mums ir adars, kas nav kaitīts cilvēka veselībai, kas viņš pat var daļai teikt palīdz, piemēram, locītavām, kaut kas tāds, ābolu biezenis no mājas dārza āboli savāt, un es domāju, tas var būt labāks par kaut ko tādu. Man apnika devināt un tādus banālus, neinteresantus dāvanus tētim, brālim, draugiem, bet ainim... Apnicis saņemt tās dāvanas, diegodīgi. Man nevajag vēl vienu pārizeķu, man pietiek viņu. Un tāpēc mēs izdomājam tā kā, izveidot tādu uzņēmumu, jo es pati jau ļoti sen esmu šajā sistēma, un mēs jau gadus piecus ražojam ziepes, un tāpēc mēs izdomājam tādus atraktīvus, interesantus ziepes viriešiem. Mēs piedāvājam tādu keramikas šķīvis ar personalizētu zvaigznāju karti, un es domāju, ka mēs sašķiramies ar to, ka mums ir tā ideja tāda, ļoti tāda nebijusi, un tajā, piemēram, kad cilvēki nezin, ko īsti Ziemassvētkos vai kādā citā īpašā dienā kādam cilvēkam nezin, ko uzdāvināt, tas kaut kas tāds nebijis, un tā kā parasti vienmēr cilvēkiem ir tā kā, tas ir, viss jau ir uzdāvinās, un negribas aprobežoties ar tur ar šokolādu vai kaut ko tādu, un tad šī ir tāda lieliska dāvina tā kā tuvajiem cilvēkiem. Cilvēks atsūta mums dienu, laiku, datumu, ka piemēram ir piedzimis. Mēs atrodam speciālā programmā visu to informāciju, viņš mums uzrāda, kādas ir tās zvaigznes tajā vietā. Tad mēs izprintājam ārā un uzliekam uz šķīvja. Līdz ar interjēram, skaistumkopšanai un sadzīvei noderīgām lietām, te sastopama virkne pavisam īpašu darbu. Starp tiem Latvijā popularitāti jau gūšie Branch & Hank darinātie koka pakaramie, kā arī Ričarda darināta ģitāra, kas izgatavota no bērza un sarkana koka. Par tām, kas ir veikalā nopērkamas, viņas biežiņi ir taisītas vienkārši štancējot. Viņas vienkārši tiek taisītas vienpats kārtas otrai. Un viņas ir biežiņi ar kļūdām, tur ir noskrāpēts, jau jaunas ģitāri kā noskrāpēt. Bet un viņam vēl tas, ka viņam dizaini ļoti, ļoti visi ir vienādi. Tev vairākas tādas ģitāras. Tu nopirksi pilnīgi jaunu ģitāru par 1000 eiro, un kādam vēl viņi noteikti būs. Bet šī ir paštaisīta, un tāda tikai viena pasaulē. Daļa skolēnu uzņēmumu dibināta tikai šī mācību gada sākumā, taču 4 mēnešu laikā īstenots biznesa plāns un izveidots gatavs produkts vai pakalpojums. To, kā jaunajiem uzņēmējiem tas izdevies, vērtēja uzņēmējdarbībā kompetenta žūrija. Tiešām liels prieks, ka ir iespēja, mēs dodam to iespēju mācīties bērniem, jauniešiem, iziet šo visu posmu un iemācīties no pašiem pamatiem, veidot savus produktus. Un piedāvājums ir ļoti, ļoti plašs un tiešām ir prieks ne tikai kā produkcija tiek piedāvāta, bet ir piedāvāta un sagatavota stendi, un tu skaties un tu atrod to burvību un to mīlestību. Viņam tiešām ir kolosāla drosme visu šo izdarīt, un tas ir iespēja izmēģināt un pilnveidot un iet tālāk. Madonā tirdziņš jau notiek, grūti jau saskaities, pieņemu, ka kādu 10. Jau gadu. Un galvenais mēķis ir skolēniem parādīt savu produkciju, parādīt arī savas pārdošanas prasmes, mācīties prezentēt savu produktu, jo neteiksim tā, ka šeit varbūt nav tādas gluži inovatīvās idejas, kuras mēs varam Microsoftam uzreiz pārdot, bet galvenais, lai jaunieši mācās pārdot, prezentēt un iemācās savas biznesa prasmes caur šiem tie skolēnu mācību uzņēmumu programmu. Kopumā žūrijai nācās vērtēt teju 70 mācību uzņēmumus. Konkursa organizatori Madonas valsts ģimnāzija atklāja, ka šo tradīciju turpinās arī nākamajos gados, pārbaudot jauniešu prasmes aizstāvēt savas idejas un arī mācīties nopelnīt. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.